Valsts prezidenta amatā ievēlētais Edgars Rinkevičs aizvadītajā sestdienā Saeimā deva svinīgo solījumu, kļūstot par 7. Valsts prezidentu kopš Latvijas valsts neatkarības atjaunošanas. Kā vienu no galvenajām problēmām valstī viņš izcēla krītošos demogrāfijas rādītājus, tāpat norādīja, ka jāinvestē kvalitatīvā izglītībā un veselības aprūpē. Par steidzamākajiem darbiem un prioritātēm šorīt intervija ar valsts prezidentu Edgaru Rinkevičs. Labrīt. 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 Jā, tiekamies ar jums pirmo reizi, kad esat oficiāli stājies jaunajā amatā. Es gribētu teikt, jums zināmā mērā bija privilēģija sākt savu darbu ar uzrunu tautai. Dziesmu un deju svētku noslēguma koncertā tikāt sveikts ar ovācijām. Kā jūs pats jutāties tajā brīdī? Nu, es jūtos ļoti fantastiski un es teiktu pat nedaudz saviņots. Un laikam teikt uzrunu tādā ļoti pacilājošā brīdī un tik daudz cilvēkiem. Es neatceros, ka kādam prezidentam stājoties amatā tāda veida tiešām iespēja ir bijusi, un tas bija ļoti labs sākums, ļoti, ļoti liels pozitīvs enerģijas lādiņš. Mm-hmm. Stājoties amatā, jūs, protams, definējāt arī savus mērķus, stāstījāt par uzdevumiem, ko vēlaties sasniegt turpmākajos 4 gados. Kādu šobrīd jums ir vīzija par to, ko iedzīvotāji no jums un jūsu darbiem sagaida? Ziniet, cik nu, es esmu runājis ar cilvēkiem, cik es esmu lasījis dažādus viedokļus un dzirdējis, tad bieži vien sagaida ļoti pretrunīgas lietas. Un, protams, ka ne visas lietas ir prezidentam iespējams izdarīt, bet trīs lietas gan pilnīgi noteikti. Pirmais, ka tad, kad notiek kāda neiedzība vai lietas iet nepareizā virzienā, pat ja prezidentam nav pilnvaru, prezidents par to atklāti skaidri runā, aicina un maksimāli iesaistās, lai nu, šī nepārāk pareizā lieta tiktu novērsta, tas ir viens. Otra lieta pilnīgi noteikti, manuprāt, tiek sagaidīts arī tas pats ļoti nu, tāds aktīvais, es pat teiktu, stingrais kurs drošības politikas jomā, gan ārpolitikā, gan drošības politikā, un tur mums ir ļoti daudz ko darīt. Un visbeidzot, jā, no vienas puses grib, lai būtu tāda iedvesmojoša prezidentūra, no otras puses, lai būtu tāda līdzsvarojoša prezidentūra. Nu, centīšos kaut kādā veidā līdzsvarot visas šīs te gaidas, bet gaidas ir ļoti liels, un es arī saprotu, ka ir ļoti liels uzticības kredīts. Nu, jāstrādā būs diezgan daudz, un diezgan arī tādos sarežģītos apstākļos. Kā jūs esat iecerējis runāt ar sabiedrību tiešām par ļoti daudziem aktuāliem sasāpējušiem jautājumiem, tā teikt, turot rokas pulsa? Visos iespējamos veidos, kādus modernā sabiedrība un tehnoloģijas ļauj. Pirmkārt, man jau nākamā nedēļa ir paredzēta pirmā reģionālā vizīte Krāslavas novadā, attiekoties ar daudz un dažādu sabiedrības grupu pārstāvjiem arī tur. Otrakārt, protams, es tiešām šobrīd jau strādāju pie nākamajām vizītēm, reģionālām vizītēm. Man mērķis ir maksimāli īsā laikā. Nu, mums ir vēl pietiekami daudz novadu, tāpēc es nevaru pateikt, cik ilgā laikā apmeklēt visus Latvijas novadus un pilsētas un tikties ar cilvēkiem. Otra lieta, protams, tie ir sociālie tīkli, lai gan es arī ļoti rūpīgi skatos, lai nav tā, ka es iekrītu kādā vienā vai otrā burbulī. Un, protams, arī lielā mērā saruna ar sabiedrību ir gan klausīties, gan arī nodot vēstījumus, un tās, protams, ir arī regulārs intervijas. Vai Latvija pēc 4 gadiem būs vienotāka un saliedētāka? Nu, tas ir no mums visiem atkarīgs. Viens cilvēks, laikam, lai kādus aicinājumus, lai kādas darbības izdarītu, to nevar apsolīt. Bet no savas puses, es, protams, centīšos veicināt, lai mēs būtu nedaudz saliedētāki. Tas ir skaidrs, bet redziet, ir arī svarīgi, lai mēs nu, nepārspīlējam. Viedokļu dažādība par dažādiem jautājumiem ir ļoti normāla lieta. Bet lielās lietās gan mums ir jābūt vienotiem. Un lielās lietas ir, protams, mūsu brīvība, neatkarība, drošība, pamatvērtības. Tostarp arī tas, ka, ja es nepiekrītu jums, nenozīmē, ka jāizdara viss, lai jums mutē aiztaisītu. Tātad viedokļu dažādībai ir jābūt. Nejauksim viedokļu dažādību, runas brīvību ar vienotību un saliedētību, kad visi runā pilnīgi vienu tekstu. Tas nu gan nav mērķis. Jā, jūs pats jau vairāk kārt pieminējāt drošību, kas, protams, ir šobrīd aktualitāte numur viens pašreizējos ģeopolitiskajos apstākļos, ņemot vairākus visu notiek apkārt. Kā jūs teiktu, kas ir tie mūsu pirmie joprojām darāmie mājas darbi tieši šajā drošības stiprināšanā? Nu, skaidrs, ka te arī tuvstāvoši tikko notikušais NATO samits droši vien.
Es savā runā Saeimā teicu, ka mums ir laiks saprast, ka drošība ir nedalāma. Ārējā un iekšējā drošība ir vienlīdz svarīgas. Es domāju, ka aizsardzības jomā mums lietas virzās pareizā virzienā, gan aizsardzības finansējuma pieaugums, gan Cēlīs poligons. Es zinu, ka pie jums bija arī tikko aizsardzības ministri par to runājis, te varbūt neiedziļināšos detaļās, gan valsts aizsardzības dienesta attīstība. Tās ir pareizas lietas. Protams, ir svarīgi, lai arī šī nauda aizsardzībā tiek ieguldīta pareizi, lai nav skandāli, lai tiešām sabiedrībai būtu pārliecība, ka katrs eiro ir ieguldīts pareizi. Mazliet bēdīgāk ir ar iekšējo drošību, iekšlietu sistēmu. Šeit es domāju, ka jāturpina palielināt finansējums. Tas ir viss, tas ir atalgojums gan policistiem, gan robežsargiem, gan ugunsdzēsējiem. Tas ir austrumrobežas izbūves process. Tie ir jautājumi, kas skar valsts drošības iestāžu arī darbu. Un, te es teiktu, arī drošības iestādes radā labi, bet atkal te ir jautājums par finansējumu. Jo mūsu pirmā aizsardzības līnija, patiesībā sakot, ir iekšienē. Un tur gan es gribētu redzēt vairāk finansējumu. Ir sākušies pozitīvi procesi, bet mēs vēl esam ļoti tālu no tā, lai teiktu, ka mēs vienādi labi izturamies pret iekšējo un ārējo drošību. Jā, Viļņā galvenā uzmanība tika pievērsta alianses reakcijai uz Krievijas uzsākto karu pret Ukrainu un, protams, Kijivas vēlme kļūt par NATO dalību valsti. Pats esat jau teicis, ka citēju samitā varēja tapt skaidrāk nosacījumu Ukrainas ceļam uz dalību aliansē. Kādai tomēr tā nenotika? Nu, manuprāt, šeit tomēr ir trīs aspekti. Pirmais aspekts – daudzi NATO sabiedrotie šobrīd nevēlās iezīmēt skaidrāku Ukrainas ceļu uz NATO, tādēļ, ka Ukraina turpina karot. Un to, man liekas, saprot arī pati Ukraina, ka par NATO dalību valstā var kļūt brīdī, kad kara darbība beidzās. Mēs visi, protams, runājam par pilnu Ukrainas uzvaru, bet manā ieskatā te ir tā problēma, ka labi, mēs varam nosprost to mērķi karam beidzoties, bet kā Ukrainai un arī pašām NATO rīkoties līdz tam, lai tajā brīdī, kad, kā ir ierakstīts, ka deklarācijā apstākļi to ļauj un sabiedrotie par to ir gatavi lemt, kā lai tad tā Ukraina sagatavojas ne tikai tīri militārā ziņā, tur ir vēl citas lietas. Otra lieta, nu, protams, ka manuprāt, vēl joprojām tīri psiholoģiski viena otra lielvalsts galvaspilsēta tam nav nobriedusi, lai šādu solījumus dotu. Un trešā lieta, jā, tas varbūt skan diezgan skarbi, bet lielā mērā Ukrainas dalība NATO noteiks Ukraiņu karavīrus frontē. Tā labā ziņa no samita ir tā, ka tomēr vienošanās turpināt atbalstīt Ukrainu ar visa veida munīciju, ekipējumu, aprīkojumu ir. Nu, gribētos, lai, protams, šīs vienošanās tiktu pildītas un lai Ukraiņu karavīrus frontē saņemtu visu, kas tam ir nepieciešams un tādā veidā tuvinātu arī Ukrainas dalību NATO. Vēl, protams, vēlamies arī par iekšpolitiku jautāt, jo jūs pats teicāt, ja sabiedrība redz neiedzību, arī tad prezidentam ir jāsaka savs vārds. Nu, es domāju, sabiedrības lielai daļai diezgan neiedzīgi izskatās valdības komunikācija pēdējā laikā un tas, kas notiek ar iespējamo sastāvu maiņu vai nemaiņu. Jūs jau esat izteicies, ka līdz augusta vidum, nu, varbūt beigām arī gaida skaidrību šajā jautājumā. Ko jūs tagad līdz tām augusta vidum vai beigām darīsiet, mierīgi pastāvēsiet maliņā un pavērosiet procesu, vai tiešām redzat kaut kādu iniciatīvu no savas puses, kā vēl palīdzēt šo procesu? Nē, absolūti, es to netaisos darīt. Diviem iemeslu dēļ. Pirmais, valdība strādā. Valdība nav kritus. Tas, ka notiek sarunas par koalīcijas paplašināšanu vai kādā veida darbiem, tas ir normāls process. Gadījumā, ja būs nepieciešama prezidenta iesaist, pils vārti ir vienmēr vaļā, bet šobrīd pašiem politiķiem ir jātiek skaidrībā, viņi turpina šajā sastāvā, vai tomēr ir kaut kādas izmaiņas nepieciešamas. Kas man gan liekas daudz svarīgāk, par ko mēs mazāk runājam, tāpēc, ka visiem ir interesantāk, kurš pie kura aizgāja, kurš ar kur tikās vai netikās. Tuvojās augusta vidus, un augusta vidus tuvojās ar vienu zīmīgu datumu, 15. augusta, kad ir jābūt skaidrībai un jāsākās diskusijai valdībā par skolu tīklu, par veselības sistēmu un par nodokļu politiku. Un, manuprāt, sabiedrībai tiešām daudz būtiskāki būs šie jautājumi. Nevis tur varbūt kādā veidā sakratīsies valdības sastāvs. Tādēļ es esmu teicis, ka es šo mēnesi absolūti ļauju izrunāties. Es saprotu, ka process nav tik vienkāršs,
Bet augusta vidū, gan par šiem manas minētajiem ļoti būtiskajiem jautājumiem, kas skar mūs faktiski ikvienu, gan arī par valdības sastāvu, ir jābūt skaidrībai, ir jābūt skaidrībai par precīzi darāmiem darbiem, un ne tikai viņus atkal ir jāuzliek uz papīra, ir jābūt gataviem arī viņus īstenot, jo mums, ja mēs paskatāmies mūsu dokumentus, tie ir vienkārši perfekti, ja mēs paskatāmies izpildi, tad tur ir bērlē. Ja tieši par veselību un arī izglītību vēlos jautāt, jo skaidrs, ka šobrīd izskatās, ka vismaz ugunsgrēki abās nozarēs tiek dzēsti ar šo papildu finansējumu arī veselības aprūpē, bet nu ne bez protestiem, ne bez debesīju pieprasījumiem, arī miera izlīgumiem. Vai esat iecerējis ar šo nozaru pārstāvjiem tā teikt līdz kaulam saprast to problēmu būtību izrunāties, aicināt uz diskusiju kopumā un tad arī pašam nodarīt, ka būtu tā situācija skaidrāka? Es arī tuvāko nedēļu laikā tikšos ar visiem ministriem, ievērojot, protams, valdības darbu grafiku un arī ar dažādu nozaru pārstāvjiem. Bet viena lieta gan, to, ko es teicu, gan priekšvēlēšanu laikā, gan arī var atkārtot tagad. Katram ir jādara savs darbs. Ministriem ir jārunā ar nozari un jāmeklē risinājumi. Ja to nevar izdarīt ministri, tas ir jādara valdības vadītājiem. Prezidents iesaistās, uzklausā, ja tiešām ir kaut kāda iespēja palīdzēt, rast risinājumu, es noteikti iesaistīšos, bet tāda lieta, ka es darīšu kāda cita cilvēka darbu, tāda lieta nebūs. Es tiešām darīšu to darbu, kas man ir paredzēts, mudinot iesaistoties nepieciešamības gadījumā, bet neaizstājot kādu amatpersonu. Vēl viena aktualitāte ģenerāla prokuratūra, kādam Latvijas pilsonim piemērojas 15 000 eiro sodu par nelikumību intelektuālo un fiziska atbalsta sniegšanā Krievijai. Jūs Twitterī rakstījāt, pēdējā laikā atsevišķi prokuratūras lēmumi ir aisa vairākus jautājumus, jebkuram lēmumam ir jābūt tiesiskam, taisnīgam, pamatotam un izskaidrotam. Vai jums jau ir ieplānota tikšanās arī ar ģenerāla prokuratūru un vai lūksiet arī kaut kāds konkrēts skaidrojums? Es nākam nedēļa tiekos ar ģenerāla prokuroru. Laiks tiks izsludināts atsevišķi. Mēs esam arī lūguši papildus informāciju, bet, nu redziet, man tiešām šobrīd ir ļoti daudz jautājumu. Tas nav tikai šis pēdējais lēmums. Es gribu dzirdēt, ar ko tad ir beigusies pārbaude par prokuratūras amatpersonu rīcību vai nerīcību Jēkabpils traģēdijas gadījumā. Esam dzirdējuši, ka kaut kas notiek, bet rezultāts, man liekas, mēs neesam dzirdējuši. Man tomēr arī izbrīnīja tas, kāds spriedums bija nesen. Jā, un tas faktiski bija pēc, kā es saprotu, prokuroru lūgumu, ko tiesa sprieda. Tātad šim cilvēkam, kas piekāva jaunieti ar Ukrainas karogu, mums ir hibrīdkarš. Nacionālās drošības jautājumos, manuprāt, šobrīd spriedumi ir par maigu. Es arī speciāli apskatījos likuma pants. Nu, es neredzu likumā, ka tur būtu kādas problēmas. Likums paredz arī bargāku sodu. Prokuratūra kusli skaidro savus lēmumus. Nepietiek vienkārši uzskaitīt likuma kaut kādus pantus vai tur atsaucas. Tātad pirmkārt, man liekas neapmierinoši tas, ka prokuratūra neskaidro savus lēmumus līdz galam. Otra lieta, man liekas neapmierinoši arī šie sodi. Es gribu izrunāties ar ģenerālu prokuroru, saprast, kas tur ir par problēmu. Ja ir kādas tiešām procesuāli stabas vai likuma bardzības normas, vienmēr, citu arī ģenerāla prokurors var vērsties Saeimā ar likumdošanas iniciatīvu, vienmēr var kaut ko uzlabot, bet es šobrīd šajos jautājumos gribu dzirdēt skaidras atbildes, un man pašlaik, veids kādā darbojās prokuratūra, nepārāk apmierina. Tā kā šeit es varu teikt, jā, šī ir tā pirmā reize, kad es esmu diezgan kritisks, runāšu ar ģenerālu prokuroru, gribu saprast, kas ir, ja varu palīdzēt, palīdzēšu, bet arī prokuratūrai ir jāsaņemas. Ja, nu, varbūt tad atbildes tad taps skaidrāks jums nākamdēļ tiekoties ar Juri Stukānu. Vēl vakars ap citu tikāties Latvijas Bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku un citējuši, ka jūs sagaidāt radikālu virzienu maiņu no Latvijas Komercbanku puses, tostarp aktīvu darbību gan no Latvijas Bankas, valdības puses, finanšu pakalpojumu pieejamības uzlabošanā. Vai jums ir skaidrs, kas mums banku sektorā buksē? Nu, mēs vakar pusotru stundu izrunājāmies ar bankas prezidentu. Viņš izstāstīja jau par tiem darāmiem darbiem. Redziet, mēs labi saprotam, ka šobrīd ir vairākas lietas. Mums ir, par to ir daudz runāts, es neatkārtošu tās diagnozes, gan diezgan zems kreditēšanas līmenis tautsaimniecībā. Nu, šobrīd tie, kas ir ņēmuši kredītus, ļoti skaidri izjūt šo procentu likmu kāpumu. Depozītu procentu varbūt mazliet ir kāpuši, bet ne tik ļoti kā kredīta likmes. Faktiski ir tāda sajūta, ka nu, šobrīd bankām ir tāds pļaujas laiks,
ekonomikai tas pļaujas laiks nav. Es saprotu, ka gan banka, gan valdība jau strādā ar komercbankām, bet manuprāt, šeit ir jāsaprot. Mums ir diezgan skumja vēsture ar bankām bijusi. 8. 9. Gada krīze, naudas atmazgāšana. Tur bankas faktiski lielā mērā ir līdzatbildīgas pie tā, ka ar mūsu ekonomiku tagad ir diezgan nopietnas struktūrāls problēmas, un mēs atpaliekam. Tā vietā, lai palīdzētu tautsaimniecībai, tiek iekasēta nauda, tiek izstāstīts, mēs jau kaut ko darām, un beigās mēs esam tur, kur mēs esam. Līdz ar ko mēs pārunājām tādus jautājumus, par ko es arī gaidu kaut kādu skaidrību no nodokļu grupas, vai valdība un Saeima ir gatava runāt par kaut kādu solidaritātes nodokli vai maksājumu bankām. Mm-hmm. Tur ir plusi un mīnus, tā diskusija turpinās. Diskusija ar bankām par to, ko tās var darīt, lūdzu, bet es domāju, ka valdībai un Latvijas bankai ir skaidri jāpasaka komercbankām, ka nu, tādā veidā, kā tās domā strādāt, tas nav pieņemami. Un lai ko mēs te runātu par to, ka viņām arī ir kaut kādas problēmas, manuprāt, šajā jomā gan valdībai, gan Latvijas bankai ir jāstrādā daudz, daudz aktīvāk. Bankām pļaujas laiks jāizbeidz? Ziniet, mums ir divas problēmas. Mums ir viena lieta, kur mums ir liela alkatība, un mēs paši redzam, kas notiek ar pārtikas cenām, sevišķi ar lielveikaliem. Un otra lieta, mēs redzam, ka faktiski banka šobrīd kasē iekšā procents, ko nosaka ECB. Vai tās var izbeigt šo pļaujas laiku vai nē? Nu, tur ir, zinām, objektīvi procesi, bet ir iespējas, kā valdība un banka var ietekmēt vismaz lai kaut kādā veidā tiem, kam ir problēmas ar maksājumiem vai arī, teiksim, mums ir kaut kādi arī finanšu jautājumi, kas ir jākārto. To var arī mēģināt risināt. Vai tas ir nodoklis, vai tā ir kaut kāda, teiksim, banku tiešām aktīvā kreditēšana. Tas ir tas, ko es sagaidu gan no Latvijas bankas, gan no valdības. Un, jā, es pieļauju, ka gan jau mēs dzirdēsim 101 argumentu no bankām, kāpēc ir labi tā kā ir, bet es nedomāju, ka valdībai un bankai šajā gadījumā būt no šīs problēmas jāaiziet šī problēma. Mums ir. Vienlaik sakot, bankām ir ko pārdomāt, arī neraugoties to, ka viņam parasti ir savi argumenti. Noslēgumā, jā, rīt apritēs pirmā nedēļa jums valsts prezidenta amatā, un tomēr jau no šīm pirmajām dienām vai ir kaut kāda secinājuma par to, kā tad īsti ir būt valsts prezidentam, vai dzīve ļoti jau mainījusies, vai ir kaut kāda pārsteiguma? Ziniet, es ļoti cenšos saglabāt kaut kādu, kā lai saka, tās bijušās dzīves auru. Nu, cilvēki laikam ir pamanījuši, ka es tomēr cenšos kādā no Rīgas kafejnīcām papusdienot, iziet ārpus tās pils. Tur tomēr nu, cenšos līdzsvarot to it kā lielo slogu, tomēr ar to ikdienas dzīvi. Es negribu zaudēt saķeri ar zemi, un es cenšos to turēt maksimāli cieši, cik tas ir iespējams. Mēs noteikti sakosim līdz, kā sauks ar so saķeri ar zemi, un, protams, tiksimies jau nākamajā. Paldies. Paldies. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs šorīt.